Pilsētiņa atrodas 10 km no skaistās vēsturiskās pilsētas Brīgas un 20 km no Ziemeļjūras. 150 hektāru lielās Zedelgavas karagūstekņu nometnes grafiskais plānojums. Ieslodzīja 11,727 latviešu leģionārus un ap 30 tūkstošiem vācu karagūstekņu. Pirmais ešelons ar latviešu karavīriem ieradās 1945. gada 2. septembrī. Soļoja un skauca savus vārdus pēc numura. Man bija 40, 64, 46. Viena baraka tur bija speciāli teātrim, viena koka baraka, bet tā bija dikti nolaista, pilna pelēm, žurkām un visādiem velliem. Vienīgā drukmašīna bija rotoprints, ar ko iespieda avīzes, žurnāls un grāmatas. 1945. gada 28. decembrī Zedelgavas gūstekņu nometnē šāda tipa barakā tika dibināta Daugavas vanagu organizācija. Es no rīta gribu celties augšā, es nevaru pacelt galvu. Man toreiz milzīgais matu cekuls bija piesalis pie sienas, pie dēlīšiem. Pusdienās zupa šķidrums tika atnests atsevišķi. Atsevišķi atnes arī piedevas, kartupeļus, burkānus un citas saknes. Karavīri traukā tika ielietas kausa šķidruma, kam pievienoja precīzu daudzumu piedevu. Nu kā, ko tu tur daudz varēji sportot? Nu gājām no rīta pastaigāt, tā pacelt vienu kāju, pacelt otru kāju, tā bija tā sportošana. Mūsu pelēkie stāvi šodien kustas starp dzeloņstiepliem. Mēs ticam, mēs zinām. Nāks diena, kad mēs stāvēsim atkal pie lielā brīvības pieminekļa mūsu dzimtenes sirdī, Sirmajā Rīgā. Mēs stāvēsim ar ziediem rokā. Mēs atkal būsim brīvi, brīvajā, jaunajā.